Re, viss ēters ir te! Vēsturiski skatrs nāca spēka vīra režijā. Paldies Dievu, ka jūs vēl stāvat viens otram blakus. Mēs diezam bieži stāvam viens otram blakus. Divi latvieši režisori, Valters Sēles un Elmārs Seņkovs, savu radošo spilgtumu un talentu parādījuši ārpus Latvijas robežā. Atzinīgi Igaunijā gūši viņa iestudējumu. Cīļa darbs man bija brālēns ar Igauņu aktieriem un Seņkova iestudējums divas garāžas. Spēlē Igauņu un Latviešu aktieri. Tagad abas lugas skatāmas mini-festivālā Deti Dīļa teatro. Mēs ar Valteri izrādēm bijām arī Polijas festivālā, un mēs patiesībā pārstāvējām Baltiju. Un tas ir uzreiz ir patīkami nevis Latviju, bet tomēr, ka Baltijas teātris ir, ka viņi apskatīja, kas ir Baltijas teātris. Tas ir būtiski arī. Valters Eļa izrāde man bija brālēns, ir dramaturģis Rasas Bugavičutas pēces personīgā pieredze. Un iestudējums kļūst jau par hītu. Tas vēst par Kaunas mafijas gangste. Pēkšņi tas izstāsta par savu ļoti personīgu dzīves stāstu, kurš ir par mafiju tikai vairs ne 90. Bet jau 2000, šis stāsts beidzās 2015. Gadā, kad viņas brālēni nogalināja. Un tas viss turpinās. Elmāra Seņkova divas garāžas ir ļoti saprotams stāsts gan igauņiem, gan latviešiem. Jo garāža ir pieauguši vīriešu pasauli. Mēs veidojām izrādi arī Narvā. Narvā, manuprāt, ir vairāk hektāri, tā pilnīgi pilsēta garāžas. Un viņi to atpazīst. Līdz ar to, jebkurā pilsētā Igaunijā ļoti pieņēma šo izrādi, jo viņi saprot, par ko mēs runājam. Mēs tā viena telpa, kas mums ir kopīga garāža, un arī kaut kādās viņa bērnība, kur mūsu vectēvi un tēvi pavadīja ļoti daudz laika. Un garāžās bija tāda laboratorija viņiem savā veidā. Igauņu dramaturģiju varēs iepazīt arī lūgu lasījumus. Mēs sākām sadarbību ar Igaunijas teātra aģentūru, kura mums piedāvāja visgodalgotākās un labākās pēdējo gadu lūgas brīnišķīgā Maimas Grīnbergas tulkojumā. No vienas puses šie stāsti ir tādi vispār saprotami. Viens ir par jaunu cilvēku attālināšanos no vecākiem, otrs ir tādas interesantas tēva un meitas attiecības. Igauņu dramaturģijā piemīt tāds poētisms. Teātris vieno cilvēkus, un vērtība būtu, ja nākotnē mini-festivāls kļūtu par vērienīgu Baltijas teātru festivālu. Tas ir tas sapnis, un mēs par to esam Valteri esam runājuši. Varbūt nākotnē būtu jādomā par to, ka mēs sev prezentējam, ka mums ir liels Baltijas festivāls, ja mēs varētu visas trīs sadraudzības valstis veidot tādu festivālu, kur varētu braukt no visas Eiropas un no pasaules skatīties. Igauņu un latviešu dramaturģijas mini-festivāls notiek šīs nedēļas nogalē. Deti Dīļa teatro. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.